Augstie rudens vēji pa šķirbām logu rāmjos un plaisām sienās vairs nesaldēs kādas Rīgas centra piecstāvu mājas iemītniekus. Tomsona ielas māja tagad ir nosiltināta un ietērta 15 cm biezā minerāla vatas kažokā. Kaut arī Eiropas fondi sedz pusi no siltināšanas izmaksām, Rīgā nosiltināts tikai 14 mājas, bet visā Latvijā 50. Par mājas siltināšanas plusiem un mīnusiem vairāk stāsta Māja Migla. Mājas nosiltināšanas procesā grūtākais bijis nevis pats darbs, bet gan 58 dzīvokļu īpašnieku pārliecināšana par to, ka nams jāsiltina un ka tas būs izdevīgi jau rīt un daudz nākamos gadus, atzīst kooperatīvu valdes priekšsēdētājs Daumans Natnais. Pārliecināšana izdevās un atšķirībā no citām nosiltinātajām mājām 2/3 iedzīvotāju naudu savāc paši. Bankas aizdevumi izmantoja nelielu daļu. Radiatori man piemēram augsti. Es jau saku, kas ir, bet temperatūra tad ir 20 grādi ir. Tad par ko tad ir runa? Tā kā mēs esam panākuši, un, kā saka, pateicoties kooperatīvam un cilvēkiem, mums mājā ir silts, un mēs esam panākuši to, kas būtu pēc 10 gadiem, ja nebūtu Eiropas nauda. Varbūt būtu, ja mēs spētu savākt. 3 istabu dzīvokļu īpašniekiem par mājas siltināšanu nācās maksāt nepilnu 1500 latu. Tikpat daudz sedz Eiropas fondi. Bija tāda maza skepse. Diez vai tas iznāks tā, vai mēs to Eiropas naudu saņemsim. Bet nebija viena sapulce mums, kādas 2-3 bija. Un tā maz pamazām mēs sapratām, nevar būt, ka visur slikti, viss notiek, jābūt. Mājai sakārtots jumts, pagrabs un elektrosistēma, nomainīts 20 durvis, 50 logi, bet galvenais tā apdarināta ar 15 cm biezu minerālu vatas kažoku. 35 gadus vecais nams iegūs jaunu izskatu un kvalitāti. Es domāju, ka šis siltināšanas process būtu jāveic Rīgā visām tajā laikā celtnēm mājām, sevišķi jau paneļu mājām, kur tā siltumizolācija ir gaužām vāja. Rīgā nosiltināts tikai 14 mājas. Varētu būt daudz vairāk, ja ne pašiedzīvotāju kūtrums un zemā maksātspēja. Kamēr mums piedāvā struktūra fondiem šo ļoti lielo līdzfinansējumu 50%, ir ārkārtīgi svarīgi, lai cilvēki apzinātos šo iespēju un viņi noteikti izmantot. Taču arī visā Latvijā nosiltināts ir tikai 50 mājas. Iespējas ir daudz lielākas. Mums ir šobrīd ap 250 pieteikumiem kopā, kas gribētu to darīt. Un tā ir tikai 1/4 daļa no tā, ko mēs varam piedāvāt. Tātad 1000 mājas mēs varam atbalstīt ar siltināšanu. Varbūt vairāk, varbūt plašāks tas atbalsts atkarīgs no tā, ko katra māja dara un cik daudz viņi investē. Bet tas cipars būtu stipri augstāks un tas ietaupījums un iegūms cilvēkiem būtu stipri lielāks. Siltinot namus, iedzīvotāji paaugstina arī to kvalitāti, jo reizē tiek novērsta arī viss tās trūkumi. Un vismaz nākamajā 10 gadē tiem arī remonti vairs nebūs nepieciešami. Māja Migla, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.